Labvakar, mīļie televīzijas skatītāji! Šovakar melodiskās mūzikas raidījumā vilciens Rīga valka diezgan tāli sen gaidīti ciemiņi. Arturs te ir bijis bieži. Viņš jau zina tamburu, kurā vietā tēju dabū un vēl šaut to citu. Un tieši tādēļ savā vārda dienā, acīm redzot, viņš uzaicinājis gana daudz līdz dziedātāju, līdz spēlētāju. Faktiski... Draugu un domu biedru. Draugu un domu biedru, kopā ar ko visvairāk arī Arturs Uškants personificējās faktiski. Es baidīšos izteikt, lai es pareizi tieši tā latgaliski skaisti pateikšu. Laimas muzikanti. Nu, Laimas muzikanti, jā. Bet tur tas... Nu, tas Y, jā. Kas tā kā norāda uz piederību Latgalē. Jā, un tā ir man grūtākā visā lieta. Vienkārši Laimas muzikanti un vieši mājās. Jā. Un Artur, iepazīsti lūdzu ar šo brīnišķīgo kopu. Kas tur sēž, kas tur dzied? Nu, sāksim ar to, ka Blakus ir mūsu bundzinieks, Matīs, kurš ir ne tikai labs bundzinieks, viņš arī mans dēls ir. Jā, tad ir Sintija. Sintija ir jau diplomēta pianiste, bet arī tagad mūzikas akadēmijā viņa mācās maģistrantūrā. Folkloriste būs diplomāta, ne? Folkloriste viņa ir caur Laimas muzikantiem. Okay. Laimas muzikanti, un mēs sākām ar viņu spēlēt Šlokenbekā. Tad viņa būs arfiste, bet tā kā arfa liela, tad jūs neņemat viņu neļaujot spēlēt. Tad no Šlokenbekā viņa mums bija pianiste, bet mēs sadraudzējāmies un saka, nu kādus instrumentus varētu spēlēt, nu tad spēlē to, ko nu, jūs šodien redzēsiet skaņdarbos arī. Un brīnišķīgi dzied, protams, jā. Taņa ir mūsu skaistā basģitāriste. Mm-hmm. Jā. Tātad Inga ir, nu, mēs ar Ingu esam tie kas iesāka kā vecie zauri. Jā, vecie ja zauri. Ja tā var izteikties. Nu, es drīzāk teiktu savādāk, ne vecie, bet vecajie. Pieredzējuši. Vecajie ir gudrajie. Gudrajie, jā. Jā, Inga spēlē violi un dziet, un tā mēs kopā jau 23. Gadu laikam, jā. Jā, un tad mūsu grupas jaunākā dalībniece, gan gadu ziņā, gan arī stāža ziņā. Jā, tikai pagājušā vasarā mums pievienojās Ilze ar savu brīnišķīgo balsi un mandolīnas spēli, bet Ilze ir arī komponiste un tekstu autore, un viņai ir vēl arī sava grupa. Tad, kad noņem mani Sinti un Ingu, tad tā ir viņas grupa, kas saucas Suns. Un tad mēs trīs pienākam klāt un sanāk Laimas muzikanti. Nu, tā mēs sadraudzējāmies arī un esam šobrīd kopā. Nu, un, protams, Armands, kurš ir nu, jā, mēs gandrīz ar Matīs un Armandu spēlējam kopā 10 gadus. Mēs sākām dziedošajās ģimenēs, laikam, tad kopīgi spēlēt, un tā mēs tāpat dzīvi aizgājām. Nebija dziedošās ģimenes. Tu jau... Vēl pirms tam vēl Polija bija atceries. Vēl Polija bija, bet tur arī dziedošo ģimeņu festivāls bija. Jā. Jā, nu tu jau man... Varsakot tāds mikslis, radu draugu pasākums. Radi draugi, jā, mēs drīzāk esam dombiedri kopā, nu sekta nē, varbūt arī sekta nē. Jā, kurš to zina, kā tas aizies, jā, vai kurā virzienā. Bet sava filosofija tajā visā, kā mēs esam kopā, tur apakšā ir. Jā, nu neba pirmo reizi es dzirdu Laimas muzikantus, man ir laimējies Laimas muzikantus dzirdēt arī iepriekš. Bet televīzijas skatītājiem, ja nu kāds gadījumā dzīvējā nav dzirdējis, tā tiešām enerģētiska, uzlādējoša, savdabīga, ar interesantām aranžījām, ritmisko zīmēm, muzika. Un kā pirmo skaņdarbu šodien es palūkšu Artura nodziedāt kopā ar saviem domu biedriem un draugiem dziesmu, kas ļoti piemērota vasarai. Ne? Jā. Bandinieka rudzi? Ziedēji. Ziedēji. Kas ir bandinieks? Bandinieks ir, nu tā, ne jau šaha bandinieks. Nē, dienestnieks, nu karavīrs iesaucamais. Tāds ierindas. Jā. Ļoti interesanti. Bet nestāstīsim saturu šajā gadījumā, es domāju, daudz labāk, ja jūs dzirdēsiet, redzēsiet un izjutīsiet. Bandinieka rudzi ziedē diža ceļa maliņā. Hei! Ziedē bandinieka rudzi,
davaisi neđelde. Nesi si me piekaleja, nesi si me piekaleja. Kaldinasi viemaltis, kaldinasi viemaltis. Jauno meitu pulciņā. Uzziedēja rūdzi tā, ka pilnīgi viss ir skaidrs, sajūta pareizā, bet, protams, parunāsim par vienu interesantu lietu, jo vairāk tādēļ, ka es saprotu, tu paši maģistri un tev pašam ir milzīga pieredze un visādos projektos spēlē un turpini spēlēt, sākot ar Raimondu Paulu un beidzot ar teātru, muziku un tā tālāk. Bet, nu, tomēr par folkloras kopu diezin vai jūsu kolektīvu būtu pareizi saukt. Kas ir šis mūzikas žanrs, kas tiešām ir tāds krāsains, dažāds un varbūt kādam folkloristam tajā brīdī matas atceļās stāvus? Mums reizēm pašiem nav īsti skaidrs. Mums nu patās bija diskusija, nu kā tā mēs kādā virzienā iesim. Un... Bet līdz mietiem netikā diskutējot. Nē. Draudzīga. Nē, tik tālu nebija. Mēs kaut kā dēvējamies gan par folkroka grupu, tad, kad braucām uz Ameriku, tur ar jēdzienu folkroka saprot pavisam kaut ko absolut. Citu, par tādu bardu mūziku. Mm-hmm. Jā, tad mēs tā kā etnoroka grupa saucāmies Amerikā, tad... Tā kā tā varētu būt postfolklora, bet, nu... Jā, daudziem uzreiz post liekas pasts. Jā, bet tā piedzienu postfolklora saprot tikai Latvijā un vēl pāris valstīs to žanru apzīmējumu. Amerikā visā pasaulē īstenībā ir pieņemts tās iedzienas kā post-traditional. Tad varētu teikt, ka mēs esam tāda post-traditional grupa, bet tas, ka mēs tās aranžijas veidojam, pamatojoties uz katras dziesmas raksturu, uz tekstu, un ja tur prasās tās riktīgas metāls, jā, nu, tad mēs spēlējam metālu. Ja tur vajadzīga polka, tad mēs spēlējam polku. Es ļoti atvainojos tiem televīzijas skatītājiem, kuri ļoti, ļoti politkorekti. Bet man patīk tas salīdzinājums, ka katra dziesma ir kā tāda tautumeita. Un katrai tautumeitai, ja tu esi gudris tautudāls, ir jāatrod sava pieeja. Un tikai tad viņa atraisās, un tad, kad tu viņas iekšējās stīgas māki aizskart, tad nav nevienas neglītas tautumeitas. Visas ir kolosālas. Ja kaut kā pirmā brīdī varbūt kāds saka, ai, tā tur... veca sačākstējusi, galīgi frigīde, vai ne? Bet īstenībā viņu dabūt tādu dzīvu foršu, un to Artūrs māk, bet droši vien pārie palīdz. Nu, nē. Es tur, ka neviens neapvainojās par šo salīdzinājumu. Nē, mēs kādreiz tā darījām, ka tās dziesmas pārsvarā es rakstīju kaut kādas aranžijas, un vai nu vismaz kaut kāds pamats tiek izdomās, bet pagājušajā gadā mēs uzrīkojām nometni. Uh-huh. Pateicoties mūsu draugiem Ducelē. Uh-huh. Andris Aldiķis atvēlēja savu vasarnīcu. Jā, atvēlēja savu vasarnīcu mums uz nedēļu. Un tad tur tapā... Durvis aizslēdza. Nu, tur bija viss pagalms un dīķis, un viņam okay. Tur skatavē uzcelta. Tur burvīga videja. Jā, un...
Un tā mēs, mēs pamēģinājām jaunu pieredzi veidot to mūziku visi kopā aranžīs. Un man liekas, ka interesanti sanāk, lūk, tas tā iepriekšējā dziesmā arī bija no šīs krājumiem. Nometnes. Jā. Nu, tad ko mēs dzirdēsim kā otro dziesmu? Nu, arī būs no turienes? Tā otro ar to žanrisko apzīmē. Jā, tā kā vēl viens žanrisks apzīmējums, ko Arnis Veisbārdis izteica, jūs spēlējat folk burlesku. Nu, tad viens no tādiem varbūt burleskas darbiem aranžējumiem, kurš arī ir nācis no nometnes, tad tas ir Vieņš Pļūte. Tas tulkojumā būtu Vējiņš Pūta. Vējiņš Pūta, jā. Es nemācēšu izrunāt pārreiz, kā tur tieši pūtiens. Būs jau labi. Varbūt es mēģināšu. Pasaki vēl vēlreiz. Vējiņš Pūta. Vējiņš Pūta. Maigi, skaisti. Tāds tiešām tāds viegli, tāda vēsmiņa faktiski, vai ne? Tur. Tas mēģināsim sajust skaidrs, ka tāda vēsmiņa vainadziņa gluži nost nenopūtīs, bet veselīti sakustinās. Jā. Laibas muzikanti! Yeah.
bija viņš puta forši. Tādā karstā laikā. Tā brangi pūta, zini. Jā, jā, tur tas pūtiens arī tāds, ka varētu kādreiz kādus bruncīs šaru uz augšu pacelt. Jā. Bet tas, es domāju, pie jūsu žādra ļoti labi piedienās. Bet tagad parunāsim par tām paaudžu lietām. Jo ik pa laikam es redzu, ka, teiksim, dēls savalk tā uzacis tā, ka tu runā. Viņam, man tā liekas, ir kaut kādas savas domas, un tad tur ir vēl jaunāki cilvēki. Kā jūs šo te... Teiksim, nu, citi saka, ka vispār arī muzikā ir paaudžu konflikts. Nu, es to tādu konfliktu baigo nemanu, bet, nu, acīm redzot, varbūt redzējumi, domas katram varētu būt savas, kā jūs viņu savalkat kopā. Jeb varbūt vispār es kļūdos un jums uzreiz viss ir vienādi un nekādu diskusiju. Nē, nē, nu, es domāju, ka te ir jādot izteikties jaunākai paudzei, kā viņi to redz, kā viņi jūt un kā viņiem liekas. Jā, jo es jau esmu daudz runājis šodien. Tad būsim viņiem izteikties arī. No lūdzu. Dieliģi. Nē. Kā ir, tēti? Ir konflikti, protams, ka viņi ir, bet man liekas, ka konflikti ir produktīvi. Tas jau ir labi, ka viņi notiekas. Un tajā pagājušā gada nometnē, kas arī šogad būs nometnē, un dažreiz varbūt pasprūk kaut kādi skaļāki vārdi un tā, bet man liekas, ka mēs visi saprotam, ka mēs mēģinām kustēties kaut kur, un mēs cenšamies uzklausīt viens otru un saprast, kas tajā mūzikā ir nepieciešams. Un vai šī ideja, vai viņa palīdz dziesmai, vai viņa nepalīdz, un tad mēs kopā arī to izdiskutējam. Es domāju, ka mums ir diezgan laba komanda. Lai sarunātu lietas. Nu, ko Daļiedz mums saka uz šos vīriešu dominanci domu izteikšanā? Man jau šķiet, ka mums te ir meiteņu dominance, ja tā paskatās. Mēs runāšanas ziņā. Bet man šķiet, ka tā mums muzikālais konflikts ir drīzāk var rasties nevis kaut kādā paaudžu, bet vienkārši individuālā ziņā, jo mums katram ir pilnīgi, manuprāt, citādākas gaumes. Un ietekmes. Tad lielākais kašķis ir tad, kad kaut kur brauc, kādu mūziku klausīties. Mēs parasti iesakām kaut ko. Man šeit ir lieliski, ka mums ir tik dažādas tiešām tās ietekmes, ka mēs visu laiku arī viens no otra ļoti varam mācīties. Jā, tad arī veidojas tā simbioze, jā, kas arī izpaužas tai mūsu mūzikā, tajā gala mērķī, ko mēs beigās panākam arī. Kolosāli. Tomēr tātad var cerēt, ka tuvākajā laikā kādā jūsu koncertā parādīsies arī arfa. Drīzāk kokle. Mēs šodien kokle neizmantojam, bet parasti koncertos arī tiek izmantot. Nu, nē, to es zinu, ka tu kokli māki spēlēt, tad nav jautājumu. Tas būtu pārāk vienkārši. Es jau te nedaudz arī pajokoju, jo vilcienā kratoties augu dienu gribas arī pajokot. Kādu lustīgāku vēl gabalu, vēl lustīgāku varam uzlaist ko? Nu jā, tā varbūt, lai meitenes arī uzdziet, ja jau viņu dominance šīnī te visā pasākumā ir, tad ļausim viņām dziedāt. Ļausim. Ar lielāko prieku un baudu klausamies. Cauri goju. Cauri goju. Ne govi. Nē, goju. Tas ir gāju. Jā, es jau par tām govīm aizdomājos uzreiz. Svēta lieta. Klausamies. Cauri goju.
Nu, tā jau nav, ka jūs tikai te vagonā spēlējat. Nu, vismaz lielajā tīmeklī var atrast, ka jūs esat bijuši Lietuvā, Kanādā, ASV, Japānā, Austrālijā, Ungārijā, Vācijā, Zviedrijā, Baltkrievijā, Krievijā, Itālijā un citās valstīs. Un beidzamais brauciens ziemas olimpiskās spēles Pjončkanā. Bijāt arī vienu dziesmu koriešu valdā iemācījušies? Jā, un Ilze dziedāja to dziesmu, un tā mēs paņēmām koreiešu sirdis, prātus un dvēseles. Tas ir ļoti vienmēr viltīgi un saprātīgi vispār vienu dziesmu iemācīties tās zemes valodā, uz kuriem brauc. Es tā tas nekas, darīt. Ka neko nesaproti, par ko dzied. Nē, nu galvenais, ka viņi saprot. Vismaz viņi domā, ka jā, saprot. Bet koriešu draugi jā, mums palīdzēja tik galā ar izrunu. Ilze gāja, konsultējās, interesējās. Ilze, vienu mazu fragmentiņu akapella lūdzu koriešu valodā. Nu, labi. Ariranga, ariranga, rario. Ariranga, o geronom, o ganda. Naro hiborigo kasinion. Simneido modga sopaio danda. Forši Koreja uzstāties viņi bija. Vai ne, apmēram tā? Jā, jā tas ir par viņu svēto upi, tāpat kā mums Daugava, tā arī ranga ir koreiešiem. Pateicoties šai dziesmai, mums bija iespēja arī par saviem ūdeņiem uzdziedāt. Mm-hmm. Jā, mēs tās dziesmas samiksējām kopā, bet jā, mums bija vairāki koncerti, kur... Bet vairāk sportistiem vai tad vietējiem ļaudīm? Tur bija trīs koncerti vietējiem ļaudīm uh-huh. bija un olimpiādes apmeklētājiem. Kāpēc tev Samsung tagad tev modernais elektroniskais akordeons? Man ir elektroniskais akordeons, es rekuru vadu spraužu tagad tieši. Okay, bet Samsung? Samsung? Man ir stekeris Samsung. Oh, labi. Kaut kas vispaz ir. Jā. Nu, un divi koncerti mums bija... Slēpju tramplīnu lēkšanas. Jā, tramplīnu lēkšanas. Un kas tā bija daļa lēkšana ar to? Snowboards. Big air snowboard. Mm. Un kuru jūs palaidāt pa to tramplīnu no savējiem? Nelaidām nevienu. Mums visiem pašiem bija lēdzīgi. Bikses piečurāt. Tas bija bailes. Vienkārši, ka televizorā skaties, tur tos apjomus neredz. Nē, draugi mīļie, aizbrauciet līdz gala stacijai Valkai, un tad 30 minūtes, un rota pēc lielais tramplīns. Mēs pastarp citu vienmēr prest ārzemnieks, un īpaši dienvedieks vedam uz to tramplīnu, jā. Un sakam, ja nenoslēgsim līgumu, nolēdīsim. Nu, tad vismaz jums ir skaidrs. Tur vēl ir režģi tā, ka visu apkārt redz, jā. Lejā. Nē, sajūta ir interesanti. Nu, un tad turpinājām ceļot, jā. Viena daļa, kas mums darbu vajadzēja, tie devās uz Latviju, tie, kas brīvāki paceļoja pa pašu Koreju. Matīs savukārt aizlidoja uz Ameriku, kur viņam koncertūre bija. Un tad viņš ir... Satika Trumpu. Pusotru reizi apceļoja zemeslodi. Skaidrs, viņš sarunāja pēc tā Korejas brauciena Trumpu, kā Trumps nokārtos, ka pēc otru dienvidi un ziemeļi sadraudzējās. Paldies jums! Nu, bet tāpēc jau viņš pēc Korejas lidoja uz Ameriku. Jā, skaidrs. Viņš saprata, tur tomēr ir... Nu, tā var viņus sadraudzināt. Nē, viņam bija koncertūra ar grupu Imanta Dimanta, kādreiz uzēs mm-hmm. arī ļoti interesanta grupa. Okay. Jā, un tā mēs satikāmies, kopš aizlidojām uz Koreju, satikāmies visu kopā pēc pusotra mēneša tikai, tad, kad visi savācās no pasaules. Mm-hmm. Un tā mums šī ir pēc Korejas, ir 17. jūnijas tā jau. Yeah. Nu, jā. Ne pirmā uzstāšanās. Nu jā, bet nu tā, vagonā noteikti, vai ne? vagonā noteikti. Kādas vēl ir tās zemes, pēc kuru braucieniem ir bijuši nu, tādas viss foršākās vai viss neaizmirstamākās atmiņas? Noteikti Austrālija. Koreja noteikti palika ļoti labā atmiņā. Uzbekistāna, bet protams, Sermanta. Uzbekistāna, nu, tur, kur mēs esam tā vairāk mazāk ar šo sastāvu bijuši. Uh-huh. Ar Ingu mēs esam vairāk ceļojuši, Matīs vēl maz ceļoja uz Ameriku arī ar mums kopā.
Maz būdams, viņš arī Austrālijā bija. Austrālijā mēs bijām vairākas reizes. Jā, lieli būdami mēs arī ar Armandu bijām Austrālijā. Un Armands bija. Muzikanti. Jā. Tur jau tā. Ik pakāpeniski pievienojoties. Kādreiz tajā balē jūs izmēģināt arī kādu ķenguru soli, ietrenēt Austrāliju. Vispār Austrālijā bija interesanti, ka tur atkal bija jauna pieredze, ka mums bija jāspēlē džezu. Mums bija jāspēlē Olimpiskajā parkā, jāspēlē jaungada balli. Mums piespēlēja austrāliešu džeza saksofonistu, un solists mums bija Instata Rouskis. Oho! Nu ko, noklausīsimies kādu dziesmu, kur tā ceļojuma sajūta ir sajūtama. Jā, tā dziesma, ko mēs salikām kopā ar Arirang par mūsu pašu ūdeņiem, Laivinīka Mosa. Nu, te arī tad drusci džezroka arī klāta. Nu tā, Laivinieka Mosa, lai tad laivo. Shagunyo laivenya idae
Jāteic, ka pirmo reizi es par Laimes muzikantiem uzzināju, diebies, domāju, pats 90. Gadu sākums, kad vieni draugi no Amerikas latviešiem, kuri bija arī bumeranga lieli cienītāji, viņi teica, jā, jūs esat forši, bet ka viņi ir piedzīvojuši ar ļoti kolosāliem cilvēkiem kopīgus līgo svētkus. Un ka tā ir tagad viņiem vislabākā līgo svētku pieredze, kāda viņiem vispār dzīvē ir bijusi, Laimes muzikanti visu nakti dziedājuši, spēlējuši un... Un viņi beidzot sapratuši, kas tas ir līgo svētki. Jāteic, ka 23. jūnijā Valkā galvstacijā būs Latvijas-Igaunijas kopīgā līgošana, tā kā abām valstīm 100 gadu brīvdabas aizstrādāja, bet nu, tur būs vairāk tomēr nu, pops, nu, tas, ko parasti lielajās skatuvēs līgo svētkos dara, nu, protams, arī būs kāda sajūta, kori, deju kolektīvi, bērni dejos un ugunskurs vispārreiz. Bet kā jau es iepriekš minēju, nu, skaidrs, ka jūs esat tāds īpašs kolektīvs, kas droši vien tie, kas jūs dzirdēs, tiem būs viss jaukākie Jāņi. Bet vai jūs kā Laimes muzikanti vispār kaut kur būsiet, vai katrs pats pie sava ugunskura? Nē, mēs būsim pa dienu katrs kaut kur ceļos ar... Katrs vēl vismaz pāris projektos kaut kur darbojas arī. Bet galu galā mēs būsim visi kopā dzirdami Dzegužkalnā. Rīgā? Rīgā Dzegužkalnā mēs būsim, jā. Interesanti izvēle priekš līgošanas, bet labi. Tur katru gadu tradicionāli notiek lieli grandiozi vieni no lielākajiem Rīgā. Tur tās svinēšanas ar dansošanām un folkrokām. Un folkroka kopām. Tur lec, jā, tur ir diezgan tradicionāli tie Jāņi. A kādreiz kāds pats ar instrumentu rokās esat mēģinājuši pārlikt? Jā, es ar bungu komplektu vienreiz lecu. Bet... Otrais nolēmi. Otrais nelikšu vairs. Jā. Bet tik pie jaunām bungām. Jā. Bet ar tām stabulītēm jau nu gan mierīgi varētu. O, jā. Jā. Tas būtu smukas skats. Kā tur bija tas joks par zeltu. Jā, tā kā karalis uzaicina muzikantus un saka tā, ja jūs nospēlēsiet labi, es piekraušu katra jūsu instrumentu ar zeltu. Ja nepatiks, ar zirga mēsliem. Nu, tad ir domā, kur spēlē bungas, kurš stabulīte. Un kurš kontrabass. Es saprotu, kāpēc jums nav kontrabass jūs sastāvā. Jā, bet ir arī tādas pašiem latviešu svētku tradīcijas, ko jūs mēģināt nu, tā kā paši piekopt. Jo muzikantiem es zinu, tā ir tā problēma, ka parasti tev jāpriecē citi. Nu, arī daudzus gadus man ir nācies visu svētkus pavadīt, vēlns viņi zina, kur, dažādās vietās, citās jaukākās, citās netik. Un mājās, nu, faktiski, tad, kad nav īstie svētki, tad tev ir mājās svētki. Kā ir ar jums? Nu, ar mums ir tā, ka ar tiem Jāņiem, nu, jā. Ne tikai Jāņiem, nu. Jā. Pa visiem svētkiem sanāk tā, ka, nu, protams, kaut kur ir jāspēlē, mums tie svētki ir citā laikā, citā dienā, varbūt tā nav oficiāla svētku diena, bet mums tie lielie svētki ar visu ugunskuru, tas ir tad, kad mēs aizbraucam uz to savu nometni, un nedēļu mums ir svētki. Tie ir darba saiki, kur mēs mēģinām, kur mēs kopā gatavojam mēst. Kurš gatavo? Kurš visgaršīgāk gatavo? Mēs kaut kā uzmaiņām. Bet kurš visgaršīgāk gatavo? Inga. Pārsvarā vēsture rāda un pieredze rāda, ka vislabākie pavāri ir kas ir vīrieši. Jā, nu tā, smalkos restorānos. Sievietes, protams, cenšās, bet vislabākie pavāri, Matīs. Ir vīrieši. Arī šuvējis, starp citu, vislabākie ir vīrieši. Jā. Jā. A kurš domā tērpus? Tiksim vēl pēc tam pie ēšanas. Šie tērpi? Nu jā. Par šiem tērpiem mēs varam pateikties Daugavpils māsliniecei Olgai Gžibovskai. Olgiņa, sveicienu tev. Sveicienu, Olga. Un liels paldies par ideju. Mums jau... Tos tērpus būtu tā kā jāmaina, jo kaut kas nonēsājas, kaut kas jau tā kā, nu, dažs arī tievāks nepaliek. Un dažs kā par nelēm paliek un tad arī nedara. Jā, bet nu, katrā gadījumā šie tērpi mums ir kalpojuši jau daudzus gadus un par to paldies Olga. Skaidrs, tātad muzeji var pieteikties patstāvīgā ekspozīcijai, derīkos visoli uzdāvinās, vai ne? Puspasaules izbraukuši. Nu ko, es domāju, ka ir laiks atkal kādai dziesmai.
Un te mēs tiešām pie tām gadskārtām varam drusku apstāties. Tagad uz Jāņiem uzspēlēt tādu ķekatu gabalu. Jā, nu vispār jau tas ķekatu laiks latviešiem ir bijis ārkārtīgi ilgs. Ilgs, jā, no Mārtiņiem līdz Metiņiem. Bet nu, šis ir tāds gabals, kurš... Tā kā Jāņos arī daži iemet, un viņi pat nezin, ka Metiņi nav Jāņi. Tad jā, var arī tagad. Jā, nu tad... Lai skan dziesma, kura ir aranžēta, balstoties, kā jau es sākumā teicu, katras dziesmas aranžējums, balstās uz kaut kādu noskaņu sajūtu, un šī sajūta ir tā, kad mājās nāk čigāni, tie izkrāsojušies, un viņi ir skaļi, un kā mazam bērniem, maziem bērniem parasti no viņiem baili ir, tad nu, šī sajūta būs tajā nākamā dziesmā. Tātad maziem bērniem uz brīdi aiztaisam acis, nomierinam, no ekrāna šie ļautiņi ārā nekāpes varat būt droši, un dziesma par čigonsu. Čigons, jā. Pareizi izrunāju. Nu, jā. Es apmācos. Jā. Laimis muzikanti čigons.
palicis pavisam mazs laicis, lai būtu visiem jākāp ārā no šī vilciena. Paldies televīzijas skatītājiem, ka skatījāties un klausījāties, bet būs vēl viena dziesma visiem par lielu baudu un prieku. Jo es novēlu tiešām, lai šī vasara jums ir karsta pozitīvā nozīmē, bet ne tikai tādā sajūta līmenī, bet lai ir saule, lai ir foršs laiks, lai satiekat daudz jauku cilvēku, un lai ir atkal pēc tās nometnes, nu, nākamā reize, kad jūs ciemosieties daudz tādu skaņdarbu, kur līdz šim ir vai nu kaut kur pūrlādē bijuši nopotējuši, vai kādām galvā pašlaik tā aizbednes ir, bet viņš vēl nezin, kad dāks ārā. Un lai laimes muzikanti šodien Nelaudzikas muzikas rēdījumā Vilciens Rīga Valka iedod jums vispozitīvāko enerģijas lādiņu. Un pavisam drīz Līgo svētki. Jāņi, kārtīgi nosviniet!